Šodien Ogres novada pašvaldības domas sēdē tika pārskatīti pērnā gada apkuras sezonas rezultāti. Tie liecina, ka Ogrē siltuma enerģijas tarifi pašlaik ir otri zemākie valstī. Kā mēs to varam skaidrot? To mēs varam skaidrot tādā veidā, ka mums ir tomēr šeit Ogres novada siltuma apgādes attīstības stratēģija, kuru mēs esam skatījušies un kuru esam izstrādājuši, un mūsu deputāti ir apstiprinājuši, un vadoties no tā, mēs arī strādājam. Un šeit ar šīm šķeldes katlumājām Rietumu ielā viens ir veikts pirmais solis šīs stratēģijas realizācijā. Pašlaik ogrēniešiem pieejami divi siltuma enerģijas tarifi. Mums ir no MS siltums šīs piegādes tarifas apstiprināts, par kuru iepērk Ogres namsaimnieku šo enerģiju, nu un tālāk attiecīgi pārdod iedzīvotāji. Un šis variants, ka mums ir tehnisks iespējas kā vien tā otru siltumu avot šeit izmantot siltuma enerģijas, dod to rezultātu, ka mums ir šie pietiekoši zemie siltuma enerģijas tarifi. Dzelzītis skaidro, ka, lai gan apkuras sezona vēl nav beigusies, sasniegtie rezultāti liecina par to, ka virzība ir pozitīva un pareizajā virzienā. Mēs esam radījuši tos teiksim, ekonomiskos instrumentus, ar kuriem darboties, ekonomiskos rīkus, ar kuriem darboties, lai mēs varētu šo siltumu apgādi veikt nu, iedzīvotajiem visizdevīgākajā veidā. Nu, tas ir izdarīts un tas nu, sāk šeit mums pierādīt. Tiesiem, mēs to sākām pierādīt. Nu, attiecīgi mums arī cits šos siltuma apgādes posms vajag attīstīt tālāk, un tas pirmkārtām ir daudz dzīvokļu dzīvojamās mājas, kur mums ir izveidošies daudz dzīvokļu dzīvojamo māju renovācijas reģistrs, kur nu, ir diezgan aktīva darbība notiek. Pašlaik, un nu, vienīgais, kā vienmēr, būtu labāk, ja būtu lielāks finansējuma iespējas. Un šeit uzdevums ir atrast vai finansiāli vai citādā veidā, kā šajā darbā vairāk var iesaistīties tieši Ogres novada pašvaldību. Sižetu veidoja Kristaps Dzēviča, Kristaps Dravinieks, Ogres apriņķa ziņas.